projekts lielākajai daļai cilvēku šeit klātesošo projekts ir kaut kas jauns un līdz šim nebijis. Es apzināti neesmu gatavojis jums neko rādīt priekšā, mēs drusciņi parunāsimies un tad jūs vairāk arī paši praktiski darbosieties. Bet pašā sākumā es varbūt tomēr tādu mazu ievadiņu gribētu iedot, jūs, kā jau jūs teicāt, jūs esat dzirdējuši vai zināt, ka citi ir rakstījuši un apkārt ir daudz dažādas projekta programmas un projekti ir visdažādāki. Un man laikam būtu, es sākšu ar bēdīgo ziņu vispirms, kas ilglaicīgam projektu rakstītājiem nepatīk šajā sistēmā, pēc tam mēs pārēsim pie priecīgākām lietām, ka būtībā šobrīd tas pats jēdziens projekts ir drustiņi sabojāts, tā kā pie mums viss notiek, mums ir bērnu dārzu remonts, ir projekts un skolotā izglītošana ir projekts, mums viss ir pārvērsts par projektu, jo Eiropas fondi, kas ir lielākais projektu finanšu avots, iedod līdzekļus vai piešķir līdzekļus un tad viss tiek paliks apakšā zem projekta. Bet pēc savas būtības projekts ir kaut kas tāds jauns pasākums, kas līdz šim organizācijā vai pilsētā vai valstī nav bijis, atkarībā no mēroga, un tā projekta palīdzību tad tā kā izmēģina, kā būtu šo te lietu darīt, kas darbojās, kas nedarbojās, labāk vai sliktāk, un tad jau to ievieš kā pastāvīgu darbību, kas tiek finansēta no pamatbudžeta līdzekļiem. Pie mums tā notiek reti, pie mums turpinās skolas tiek turpinātas kā projekti remontēt jau vismaz 10 gadus, bet nu tas ir tas tāda pārdoma tikai. Bet runājot par projektiem, faktiski projekts, ja jums tagad lūgtu rakstīt projektu, jums būtu jāpadomā, kur mana vai manas organizācijas ideja sākas un beidzas, jo projekts vienmēr ir ierobežots laikā, savās darbībās ir kaut kāds konkrēts sākuma punkts un konkrēts beigu punkts, ar ko projektam ir jābeidzas. Un, protams, ka projekts ir ierobežots arī resursos, gan tajā cilvēku kopumā, kurš mums ir pieejams, lai mēs varētu savu darbu, kuru mēs vēlamies paveikt, izdarīt, gan finanšu resursos, jo mums ir ierobežota līdzekļi, kuri mums ir ļoti skaidri jāapzina, jāapraksta un jāizdomā, kas nevar būt, ka mēs rakstām projektu, bet mēs nezinām, cik šāds projekts varētu maksāt. Šādu projektu neviens neatbalstīs un neviens līdzekļus nepiešķirs, kaut gan pagājušajā gadā bija viens gadījums, kad vienā Eiropas komisijas programmā bija iesniegts ļoti liels sarežģīts projekts, rakstītāji bija aizmirsuši pievienot budžetu, budžets bija nula. Bet nu, tas nebija tāpēc, ka viņš neko nemaksā, bet tāpēc, ka viņi bija mazliet piemirsuši to izdarīt. Un, protams, ka ierobežots ir arī visos ciklos vai resursos projekts. Projekts ir ierobežots telpās un kaut kādos materiāli tehniskajos līdzekļos, kuri mums ir vai kuras mēs vēlamies iegūt, lai mēs varētu paveikt savu ieceri un sasniegt savu iecerēto mērķi. Un projektam vienmēr ir noteikti skaidri definēts mērķis un projektam arī vienmēr ir skaidri definētas mērķa grupas, kuras cilvēku grupas, un cik daudz cilvēku būs labumu no tā, ko mēs darām vai darīsim. Tas nav tā, ka mēs darīsim un visi dzīvos labāk. Tas būtu tāds absurds apsolījums, kuram neviens saprātīgs projektu vērtētājs nenoticēs. Ko es vēl gribētu pateikt par projektiem? Jūs, ja jūs sāksiet rakstīt projektus vai piedalīsieties projektu darba grupās, jūs saskarsieties ar ļoti daudz dažādām pieejām. Tas, ko es šodien pastāstīšu, būs ļoti neliels un ievads par projektiem, ļoti vienkāršiem fondiem un programmām. Arī tā veidlapiņa, ko es jums došu, ar kuru jūs strādāsiet, viņa ir sagatavota ļoti vienkārši, lai parādītu tos galvenos pamatprincipus. Ja jūs rakstīsiet projektu pieteikumu, piemēram, Tetereo fondam, par kuru jūs iespējams esat dzirdējuši, Boris un Ināras Tetereo fonds, kas piešķir finansējumu gan kopienu attīstībai, gan sociālo pakalpojumu attīstībai, palīdzībai maznodrošinātiem cilvēkiem. Tāpat kopienu iniciatīvu fonds, kas kādreiz Latvijā ienāca cauri Nīderlandes Karalienes Julianas fondu, ar Nīderlandes Karalienes Julianas fondu atbalstu. Šie fondi ir fondi, kuros ir vienkārši sagatavot un iesniegt projektu pieteikumus. Tāpat iespējams jūs esat daudz dzirdējuši arī par līderu programmu. Jūs jau runājāt tur uz vietas jūs savai saimniecībai, ir dažādas mazāki fondiņi programmas ir,
ir, piemēram, Talsu novada fonds, Valmieras novada fonds, uz vietām tiek veidoti fondi, kuri arī apsaimnieko līdzekļus un dažkārt izsludina konkursus, un tad var pieteikties finansējuma saņemšanai. Tur, lai pieteikšanās kārtība un tā informācija, kura jums ir jāaprakstam, jāsniedz, ir salīdzinoši vienkārša. Dota pēc salīdzinoši vienkāršas formas, jo lielāks ir fonds, jo tālāk viņš ir no reāliem cilvēkiem, jo viņš ir tā drusciņ tas sēde, kas ir nolikts kaut kur citur, piemēram, varbūt esat dzirdējuši arī par sabiedrības integrācijas fondu, kurš viņiem ir vairākas programmas, viņi apsaimnieko gan Eiropas sociālā fonda naudiņas, gan Norvēģu Eiropas ekonomikas zonas un Norvēģu finanšu instrumentu naudiņas izklausās briesmīgi, vai ne? Tie nosaukumiem vienkārši šitā nepievērsiet uzmanību, tik ļoti es viņus pievinu, var tas labi, ja jūs viņus atceraties un tas palīdzēs jums orientēties. Tad šie te fondi, šo te fondu nauda tādām aktivitātēm, kā jūs darāt, kā jūs varētu īstenot, jā, viņi apsaimnieko un veido projektu konkursus. Tur pieteikšanās jau ir sarežģītāka, tur tiek prasīti lielāki mērķi, uzrunāt vairāk cilvēkus, iesniegt vēl detalizētāku budžetu nekā, piemēram, Tetereu fondam vai kopienu iniciatīvu fondam, un katru reizi kāda prasība atšķirās. Un nekad nav tā, ka, ja es esmu uzrakstījis vienu projektu, tad es izmantošu šo pašu šablonu un rakstīšu nākamreiz pēc tā paša principa un aiznākamreiz un vienmēr būšu veiksmīgs. Nē, tā nenotiek. Jums ir pirmais noteikums, jums ir ļoti rūpīgi jāiepazīstās ar noteikumiem, ko katrs fonds atbalsta un uz kādiem noteikumiem atbalsta. Un kas ir svarīgi, parasti šiem katram fondam ir izstrādātas katram konkursam vadlīnijas vai noteikumi, kur ir aprakstīts, kurš, ar kādiem mērķiem, ar kādiem nosacījumiem var pieteikties finansējumu saņemšanai. Piemēram, ir fondi, kas piešķir finansējumu tikai un vienīgi aktivitātēm. Jūs varat organizēt vasaras skolas, zupas virtuves, nometnes, dažādas citas aktivitātes, bet jūs nedrīkstat apmaksāt pasniedzējiem, kuri šajās nometnēs strādā, par darbu jūs nedrīkstat maksāt, jā, vai nedrīkstat iegādāties aprīkojumu. Ir gluži otrādi, ir programmas, kuras saka, piemēram, kopienu iniciatīvu fonds, ļauj iegādāties aprīkojumu, bet ar nosacījumu, ka tam aprīkojumam ir jāpierāda, kāda būs šī aprīkojuma pielietojuma jēga. Ja mēs nevis vienkārši nopērkam printeri un noliekam, bet mēs pamatojam, kāpēc tas printeris ir nepieciešams, jo varbūt tur notiek daudz dažādi kursi, kurus vada brīvprātīgie, un tad ir jāizdrukā materiāli. Vai ja mēs gribam nopirkt trenažieri senioriem, lai viņi varētu sportot un labi justies, tad arī mums ir jāpierāda, ka tur jau līdz šim ir nākuši seniori, un ka tur seniori nāks arī pēc tam, un trenažieris nebūs apsiets ar bandītu, nolikts kaptā un otrādīts katrai komisijai, kura gribēs to apskatīties. Tāpēc ir ļoti svarīgi saprast, ka fondu prasības ir atšķirīgas un ir ļoti, ļoti svarīgi ar šīm prasībām iepazīties. Nākošais, kam ir ļoti būtiski pievērst uzmanību, vai konkrētais fonds un konkrētā programma atbalsta tādu pasākumu, kādu jūs vēlaties īstenot. Jo bieži vien ir tā, ka jūs, piemēram, jums ir iecere, organizēsim nodarbības bērniem, nu, kaut kādai bērnu grupai, piemēram, bērni, kuri dzīvo ar vecvecākiem, vecāki aizbraukuši uz ārzemēm, bērni vieni paši šeit, vecvecākiem grūti viņus savaldīt, tikt ar viņiem galā. Tad jums ir jāpaskatās, vai šis fonds atbalsta tāda veida pasākumus, jo kļūdas tiek ļoti bieži pieļautas, ka projekts tiek iesniegts ne tur, ja tā var vienkāršoti teikt, iesniegts kādam, kurš atbalsta pavisam kaut ko citu. Tāpēc ir svarīgi paskatīties un novērtēt, vai mana darbība, tā, ko mana organizācija grib darīt, saskan ar tiem mērķiem, kas ir noteikti šai programmai. Un trešais faktors, kam ir ļoti svarīgi pievērst uzmanību, ir, kas mums ir nepieciešams, un vai mēs varam sarēķināt visus izdevumus, kas mums radīsies ar šo konkrēto projektu, vai mēs varam iesniegt pietiekošu summu, pieprasījumu, vai šis fonds piešķir tik daudz, ja mēs sarēķinām, ka mūsu iecere maksā 2000 eiro, bet fonds saka, mēs piešķiram tikai 300,
tad viennozīmīgi cilvēki, kuri šo projektu, jūsu projektu lasīs, viņi prasīs, bet kur jūs ņemsiet atlikušos 1700? Jo, ja maksā kaut kas 2000, tad maksā. Protams, tam visam var būt loģisks pamatojums, bet par to mēs runāsim nākamajā stundā un mazliet detalizētāk pārunāsim šos jautājumus. Vai radās jums jau kāds jautājums šobrīd no tā, ko jūs klausāties? Teiksim, ja mēs rakstam tā kā, nu, kaut vai kartas jau šo projektu, ja? Tad kam mēs viņu iesniegsim, ja tāds tetero fonds jau to neies, vai ne? Tas ir uz citu vērts, ja? Bet kam tad mēs teiksim, viņu varam iesniegt? Jums ir jāatrod programmas, kuras piešķir finansiālo atbalstu arī reliģiskām organizācijām. Ir tādi fondi. Es jums ieteiktu arī paskatīties, ir daudzām vēstniecībām, ir mazas programmiņas, Vācijas vēstniecībai, Lielbritānijas vēstniecībai, ASV vēstniecībai. Tas programmas atšķirās, viņas nav visas vienādas. Jūs noteikti televīzijā, piemēram, esat dzirdējuši, bija arī projekts, kā tie klauni slimnīcās, nu, tas tā, tāds unikāls, ja tāds projekts bija. To projektu atbalstīja Izraels vēstniecība. Nu, katrai, ja jūs vērsīsieties vēstniecībā, katrā vēstniecībā aiz programmas stāv dzīvi cilvēki vai sēž. Un katram cilvēkam ir kaut kas, kas viņam patīk vai viņam nepatīk, vai ne? Kad, līdz ar to viņš vai novērtēs pozitīvāk vai neitrālāk šo jūsu ideju, vai ja viņam pavisam nepatiks, viņš teiks atvainojiet, bet nu, mūsu programma neatbalsta. Tāpēc pirms rakstītā vienkārši un nest un sniegt, vajadzētu ieiet šajās mājaslapās un papētīt, kādas programmas pastāv un ko vispār viņas piešķir Nīderlandes vēstniecība kādreiz piešķīra. Tad viņiem bija tādas kopienu attīstības programmas, pēc tam viņi pārtrauca. Tad viņi piešķīra kultūras aktivitātēm. Tā kā tas arī ir mainīgs. Tas nav tā, ka mēs šogad iesniedzām, pēc 5 gadiem ejam atkal, un pēc 5 atkal, un pēc 5 gadiem tur ir citi nosacījumi, citi cilvēki, un tas, kurš tagad ir nomainījies, viņam patīk jau kultūra, viņam varbūt netik ļoti interesē sociālās lietas. Ja? Mēs kādreiz, par, nu, es atceros, es pati, kad sāku rakstīt projektus ļoti sen, 97. Gadā, tad likās, nu, kā tā cilvēki nesaprot, ka tās, nu, tā lieta ir tik ļoti vajadzīga. Es strādāju sociālajā jomā tajā laikā, bet intereses jau ir dažādas, un tas ir ļoti labi. Un kāds rūpējas par sociālo jomu, kāds par veselību, kāds par kultūru. Tieši tajā daudzveidībā, jo mēs arī varam atrast šīs dažādās iespējas. Un vēl, ko ir ļoti svarīgi palūkoties projektos par palūkoties šo manu ideju, vai mana ideja skar tikai šo vienu jomu. Tā spēja saskatīt projekta saikni ar citām dzīves sfērām. Ja, piemēram, mēs gribam veidot zupas virtuvi. Būtībā tas ir, mēs vēlamies parūpēties par cilvēkiem, kuriem ir mazāk paveicies, nu, mēs par maznodrošinātiem vai cilvēkiem no riska grupām, jā. Bet, jā, bet vienlaikus tas varētu tikt saistīts ar šo cilvēku, ka mēs ne tikai rūpējamies par to, lai viņiem vairs nav tik slikti, bet kļūst mazliet labāk. Tad, ja mēs palūkosimies mazliet no citas perspektīvas, mēs rūpējamies par vietējās kopienas, piemēram, drošību. Jo, ja cilvēks ir nēdis, viņš nu, kādreiz var kāds arī kļūt bīstams cilvēks sabiedrībai. Viņš iziet uz dažādiem riskantiem pasākumiem, vai ne? Tas nozīmē, ka mēs tā kā, caur to, ka mēs cilvēku sēdinām, mēs arī rūpējamies par tās vietējās teritorijas drošību. Ja mēs piesaistām brīvprātīgos, tur, kuri gatavo, mēs piesaistām uzņēmējus, kuri ziedo pārtiku, lai varētu šo zupu izvārīt vai kādu citu ēdienu pagatavot, tad mēs veicinām sociālo atbildību, jo cilvēki kļūst atbildīgāki, viņi rūpējas ne tikai par sevi, bet arī par citiem cilvēkiem. Ja mēs iesaistām jauniešus, ja, un kopā ar vecāka gada gājuma cilvēkiem, kuri tur jau papildus tajai supai varbūt sāk organizēt kādas nodarbības, tad mēs jau domājam par paaudžu mijiedarbību, par sociālo dialogu, nu tās tādas varbūt izklausās skaļas frāzes, bet kāpēc es par to runāju? Es gribu rosināt jūs domāt par savām iecerēm, lūkoties uz viņām no dažādām perspektīvām, jo varbūt kādreiz būs tā, ka jūs domāsiet, mums ir ideja, mums vajadzētu naudu, lai šo ideju realizētu, bet jūs skatāties, ir programma,
Un jums liekas, ka tā jūsu iecere nesaskana ar to programmas mērķi. Parunājiet ar dažiem cilvēkiem un iespējams, ka jūs atradīsiet, ka tā jūsu ideja saskana ar šo programmas mērķi, jo viss nav tāds ļoti taisnā virzienā un nogriezts no šeienes līdz šeienai. Ja tā kā dzīvē viss ir mīja darbībā, tā arī projektu jomā daudzas lietas notiek mīja darbībā. Un nav tikai sociālā joma, tā ir integrācija, tā ir izglītība, tā ir veselība galu galā, arī cilvēkus ēdinot, mēs viņiem iedodam enerģiju, mēs iedodam viņiem spēku, un tas palīdz saglabāt to veselības mazumiņu, kāds viņiem ir palicis. Es parasti stāstot šo jautājumu, par piemēru dodu kaut ko citu, es šo piemēru arī gribētu izstāstīt, ka piemēram man ir ābeļdārzs, un es domāju, ko šo ābeļdārzu darīt. Bet šo ābeļdārzu var attīstīt caur ļoti dažādām programmām. Viens, ja piemēram, ābeļdārzs ir koks, ir resurss, kā uzlabot vidi, skābekļa ražošana vidē, mēs tā kā rūpējamies par vidi. Tas varētu jau būt tā kā vides, ar vidi saistīts projekts. Ja mēs iestādām daudz ābeļdārzus, mums ir tīrāka, zaļāka vide. Ja mēs gribam pelnīt naudu, ražojot un pārdodot ābolus vai no āboliem ražojot citus produktus, tas jau būs ekonomisks projekts. Mēs vairs nerunājam par vidi ābeļdārzs ir tas pats, vai ne? Ja mēs gribam šajā ābeļdārzā atvest maznodrošinātos cilvēkus, lai viņi tur pavasarī paši varbūt tās ābelītes apkopa, rudenī novāc, tur pat varbūt ir maza vietiņa, kur viņi tos ābolus pārvērš brīnišķīgos ievārījumos un konfitos un marmelādēs, tad tas, šis jau ābeļdārs kļūst par Rīgu, kā uzlabot cilvēkiem dzīvi, un tas jau būs sociālais projekts. Bet mēs visu laiku esam vienām tajā pašā dārzā, tikai jautājums, kā mēs šo dārzu, ko mēs ar viņu darām. Un tāpat ar šīm jūsu projektu idejām, kā jūs viņas pavērsīsiet, kā jūs viņas attīstīsiet, tas būs tas jūsu vislielākais uzdevums sākumā saprast. Jo ja jūs neesat sapratuši un neesat paši šīs lietas pārdomājuši, tad bieži vien projektu idejas vai tu neatbilst programmām, vai arī viņas nav īsti līdz galam izstrādātas un tad vai nu... Projekts tiek noraidīts, ja netiek paredzēta iespēja, ka šo projektu var pilnveidot, vai arī tad programmas koordinators jums var lūdzu šo projektu pilnveidot. Jāsaka, ir arī tā, ka tām mazajām programmām, kā Tetereo fondam un kopiem iniciatīvu fondam un citiem, ir šī brīnišķīgā iespēja, jūs iesniedzat projektu, un jums uzreiz, ja projekts varbūt nav gluži tāds kā sagaida, jums nesaka nē, jums projekts noraidīts, jums ir dod iespēju šo projektu papildināt, tur viņi jums uzdod jautājumus, saka, bet lūdzu ierakstiet projektā tur sīkāku budžetu, vai lūdzu atnesiet apliecinājumu, ka jums tās telpas tiešām tiks nodrošinātas. Tad ir, nu, tie ir tie nosacījumi, kuri jums ir jāizpilda, bet tā ir ļoti laba zīme, ja jums kaut ko prasa un nesaka nē, tā ir ļoti laba pozitīva zīme, tas nozīmē, ka jūsu projekts principā patīk un viņš varētu tikt atbalstīts. Bet ir arī tādas fondi un programmas, kur projektus iesniedz līdz noteiktam termiņam, piemēram, līdz 13. septembra 2015. Un tad vērtē. Un tad vairs iespējams, ka jums neko neprasa papildus. Vienkārši izvērtē, nauda, piemēram, ir 10 tūkstoši, projekti ir iesniegti uz 20 tūkstoši. Nu, loģiski, ka kāda projekta ir jānoraida. Tad vienkārši šos projektus izvērtē un pieņem lēmumu. Šos atbalstīsim, šos noraidīsim. Tās pieejas mēdz būt dažādas, bet ja jūs iesniedzat tādā programmā, kurā jums ir iespēja šo savu pieteikumu uzlabot papildināt, tas ir ļoti labi. Un es jums arī ieteiktu sākt ar tādām programmām, kad jūs rakstīsiet projektus, lai iegūtu to sajūtu, kā tas ir pie projekta strādāt. Un otrs arī, lai ir tas tā gandarījuma sajūta lielāka, jo jāsaka tā, ka projektus raksta šobrīd ļoti daudz. Un vienmēr naudas resursu ir mazāk nekā iesniegto ideju. Un vienmēr kāda projekta ir jānoraida. Un Eiropā tā kā skaitās labs rezultāts, ja no
kopējā iesniegto projektu skaitā tiek atbalstīti kādi 10% projektu. Ja? Man gan tas liekas drusciņi tā kā par maz, tad ir jādomā, ka kas tur nedarbojās tikai 10. Bet tā realitāte būs. Bet tādos gadījumos, ja jūs uzrakstīsiet projektu un viņš tiks noraidīts, nedomājiet, ka jūs esat paveikuši slikti darbu. Man ir bijis praksē tā, ka es uzrakstu projektu programmai, kur tiek iesniegti 289 projekti, un 32 tiek atbalstīti, un mans ir 33. Jautājums, vai ir labs projekts, vai ir slikts projekts, vai ne? Nu, tas tāds duāls nu, jautājums. Nu, protams, ka naudas nav slikts, bet nu, pēc tā rezultāta tā pašā laikā labs, ko es ar to gribu teikt. Šīs savas idejas, kuras varbūt uzreiz neseņems atbalstu, nenolieciet, nepazaudējiet, viņas attīstiet. Ja jums ir iespēja pajautāt, kādas jums bija kļūdas šajā pieteikumā, tiem, kuri vērtēja pajautāt, tad pajautājiet, vienkārši neatstājiet bez ievērības un nedusmojieties uz viņiem, jo tie cilvēki jau tikai dara savu darbu. Viņi jau, viņiem nav nodoms kādu projektu tiešām neatbalstīt, jo viņiem ir daudz darbu uzdevums, kas viņiem jāizdara, bet tā zināšana un tā sajūta, ko jūs iegūsiet rakstot, tā jums palīdzēs atkal nākošajā projektā. Bet teiksim, tad jau vajadzētu tā teikt, mēs pieņemsim tikai, nu neizstrādājiet, tur 200 vai 300, protams, mēs pieņemsim tikai, teiksim, 50 un vairāk un izstrādājiet. Tā nevar, visiem ir tiesības piesniegšana, visiem ir tiesības cīnīties par tām, par tām pašiem resursiem, jā. Nu, reizēm ir tā, ka ir tādi ierobežoti projektu konkursi, kad jau, nu, tā kā, piemēram, nolēmis, ka kultūras jomā atbalstīs, nu, atbalstīs kaut kādus muzejus, jā, un tad, tā kā, selektīvi jau, ja tā ir valsts, ir noteikusi, kuri tie varētu būt, tad tikai tiek uzaicināti šie konkrētie muzeji. Bet par tiem projektiem mēs šodien nerunāsim, tie tādi ļoti lieli. Lielākoties jums būs jāiet ringā, jācīnās kopā ar visiem pārējiem un jāiegūst vai nu balva finansējums, kas vienlaikus ir arī mazliet pātaga, jo līdz ko jūs saņemat finansējumu sākas otrais posts, projekta ieviešana. Un projekta ieviešana ir vismaz tikpat grūta, ja ne grūtāka kā projekta rakstīšana, jo realitāte ir tāda, ka gandrīz nekād tas, kas bija uzrakstīts, nesaskan ar to, kas notiek dzīvē. Vienmēr vajag laiku, mazliet pietrūks laika, vienmēr ir kaut kas aizmirsies iebudžetē, tad tā mazliet pietrūks resursu. Un tās mērķa grupas, ar kurām strādā, tās arī nevienmēr ir ne tik ļoti, ļoti atsaucīgas. Es zinu, es strādāju Rilūkstas novada domi, viņi bija uzrakstījuši tiešām brīnišķīgu projektu sociālais dienests par čigānu tautības cilvēku iekļaušanu. Pasākumi noorganizēti un jā, es būšu, jā, es būšu un kā nav tā, nav to cilvēku uz ielas satiek, kur tu biji, vai man sopas sāpē, bet rīt es noteikti būšu. Un it kā tu esi uzrakstījis mēģis un izdomājis, cik tu cilvēkus uzrunāsi un ko tu viņiem darīsi, bet tiem cilvēkiem netiek klāt. Un nu, tas ir varbūt mazliet iedar pie riskiem, mazliet pie projekta plānošanas, bet diemžēl arī tā dzīvē notiek. Tagad es jums gribētu iedot tādu ļoti vienkāršu projektu pieteikumu veidu, kurai mēs iziesim cauri, lai saprastu, kas ir tās galvenās pamatlietas, ar kuras var padot uz to pusīti, tā visu katram vienu eksemplāru. Tas paliks jums, jūs viņā droši rakstiet, veiciet visas piezīmes, es speciāli izdrukāju tā, lai otra pusīte brīva, lai jūs varat brīvi aizrakstīt, un ir arī vēl baltas lapiņas, ja kādam gadījumā pietrūks. Tad jūs varēsiet vēl papildus rakstīt. Ietika visiem? Ietika? No, tu līdzi, līdzi. Man ir izrukāts tik mazliet vairāk nekā būs tās. Thank you.
ir visiem rakstāmie, ja? Ja kādam nav, sakiet, tad atnesīšu, viss būs kārtībā, ja? Man bija pirmais darba uzdevums, jums ir jūs tagad apskatieties tā, no pirmās līdz pēdējā lapai, būtiski 1-2 minūtītes, un ko jūs redzat, kas no jums tiek gaidīts, kas no jums tiek prasīts, ja? Man ļoti patīk jūsu jautājums, tas nozīmē, ka jūs lasām. Punktā 1.3, tas ir domāts projekta kopsavilkums. Tur jums tas, ka jūs būsiet uzrakstījuši visu projekta pieteikumu, detalizēti visas pārējās sadaļas, kas seko nākamajās lapās, tad šeit jūs, kā jūs redzat, ne vairāk kā 10 rindas šajā gadījumā, tūtreiz saka, ne vairāk kā 2000 rakstu zīmes, jā, vai kaut kā savādāk. Jums ir jāuzraksta, kāds ir projekta mērķis, šī konkrētā projekta. Punktā 2.3 ir projekta iesniedzēja mērķis. Piemēram, organizācija Caritas, viņai ir vairāki darbības mērķi, vai ne? Jūs no galvas droši vien visus nezināt, bet noteikti šie mērķi ir vairāki. Bet projekta mērķis nav visi mērķi, kuri ir jūsu organizācijai. Piemēram, jūsu organizācijas mērķis ir iedzīvotāju labklājības paaugstināšana, cilvēku, nu, kas, kurš var nosaukt kādu Caritas mērķi? Mūsu vēstām mērķiem arī tās brīvprātīgā darba popularizēšana. Brīvprātīgā darba popularizēšana jau ir divi, ja? Bet projektā jums iespējams būs citi mērķi, kas viņi būs sasaugsies ar to, ko jūs darāt. Ja? Ir organizācija, kura dara ļoti daudzas lietas. Piemēram, ir organizācija, kura attīsta izglītības pakalpojumus, attīsta sociālos pakalpojumus, attīsta brīvprātīgo darbu, attīsta veido kopienu centrus, bet viņa šo projektu viņa izstrādā tikai, piemēram, par kopienu centru attīstību vai tikai par brīvprātīgo darbu. Un tad vairs tie visi mērķi nav tie paši. Ja? Tas mērķis ir, projekta mērķis ir tas, ko jūs sasniegsiet, ja jums būs 6 mēnešu projekts, 6 mēnešu laikā vai 12, bet organizācija jau darbojas krietni senāk un darbosies vēl krietni pēc tam. Protams, šiem mērķiem ir jābūt saskanīgiem. Tas nav tā, ka jūs attīstat sociālos pakalpojumus un pēkšņi metīsieties attīstīt papas dabas parku, ja? Vides jautājumus risināt. Tāpēc arī ir nodalīts. Parasti projekts arī tiek prasīts. Es atbildēju uz jūsu jautājumu. Ja? Vēl kādi jautājumi? Nav sarežģīti. Kad jau iešūpojās, ziniet, ka 15 gadus rakstu projektus, tad pavisam viegli. Pēc 50 gadiem mēs rakstījām. Nē, nav tik ilgi arī jāgaida. Es tā drustiņ, kamēr jūs vēl skatāties, varu pastāstīt. Mans pirmais projekts bija Karalienes Juliānas fondam. Es biju izveidojusi Līvānos biedrību Baltā māja, varbūt kāds ir bijis vai kāds dzirdējis, un mums iedeva doma telpas, kur bija zemessargi sašāvušas sienas ar skrotīm, un tur nebija ne ūdensvads, ne kanalizācija, un vispār bija māja pilsētas centrā, kurā nebija nekā. Un tad es uzrakstīju projektu Karalienes Juliānas fondam, un tā bija vienīgā reize manā dzīvē, kad man bija jābrauc projekts prezentēt. Tagad mēs uzrakstam, iesniedzam, kāds lasa. Bet tā bija tā brīnumainā, brīnišķīgā reize, kā es to projektu.
tagad man liekas ārprāts, kāds tas projekts bija un viss, bet es biju tik ļoti pārņemta ar to ideju, ka viņi noticēja un to naudu tajā laikā piešķīra otrā stāva remontam. Mēs ievilkām ūdens vadu, kanalizāciju, izremontējām telpas, lai cilvēkiem ir kur nākt un uzturēties un darboties. Un nopirkām drusciņu aprīkojumu no projekta finansējuma. Tas bija 98. Gads, un tie bija apmēram 8000 latu, kas tā bija milzīga nauda tam laikam. Jā, tā kā tādu milzīgu atbildību par to visu bija. Un ko es vēl gribēju teikt, un tajā prezentācijā bija arī citi, protams, no visas Latvijas, visi, kuri bija uzaicināti ar savus projektus prezentēt, un es biju tajā laikā Zaļš gurķis projektu lietās, un man pilnīgi jau varēja jūs, kurš cilvēks ir atnācis ar ideju, un kurš ir atnācis naudu prasīt, ja? Ir starpība, vai ir ideja, vai ir nauda. Un pēc tam, tad, kad es redzēju to sarakstu, kurus projektus apstiprināja noraidīja, tad jā, tad tie naudas prasītāji bija noraidīti. Papīrs patieš vairāk uz papīra var salikt ļoti skaisti, ja ir laba valoda, ja tad var brīnišķīgi aprakstīt un ir rēķinā, tad vēl labāk. Bet jebkurā gadījumā tā projekta lieta, ja ir ideja apakšā, tad arī tas, kurš vērtē, viņš sajūtīs to ideju apakšā. Tikai, protams, mums ir arī pareizi, kas viss jāapraksta, bet nav 15 gadi jāraksta, var krietni ātrāk, jā, tad uzraksta un tur darīt finansējumu, dabūt īsnieki. Nu, lūk, vēl kādi jautājumi radās par veidokli? Sarežģīti. Nu, tad mēs tā lēnītēm iziesim cauri A daļai, mēs vienkārši viņu apskatīsimies, B daļā jūs mazliet paši padarbosieties. Jums droši vien katram galvā jau ir kāda ideja, ko jūs gribētu attīstīt. Šī ir vienkārša veidlapiņa, jā, tāpēc es tādu uztaisīju viņu, lai nav grūti. Tā pa punktiņiem ejot cauri, punktiņš viens projekta nosaukums. Iesaku ar projekta nosaukumu. Tam neveltīt ļoti, ļoti, ļoti daudz laika, bet neatstāt nenovērtētu. Kāpēc? Pirmkārt, rakstot projekta nosaukumus, reizēm ir ierobežots apjoms. Jums ir pateicis, ka projekta nosaukums nedrīkst būt garāks par 20 rakstu zīmēm. Nu, kādreiz jūs ar tādām programmām varat saskarties, ja? Un tur tad ir īpašā veidlapa internetā, kur tas projekts jāieraksta, un ja būs 21 zīme, jūs vienkārši nevarēsiet ierakstīt, bet tas būtu mazākais. Lielāko ties, piemēram, jūs, kad rakstīsiet projektu, jūs vienosieties ar pašvaldību, piemēram, Ventspils domi, vai Jelgavas, vai Jēkabpils, vai Jauno Laines domi, ka viņi jums kaut kādā veidā piedalīsies, vai viņi dos tēlpas, vai viņi piešķirs naudu vai vēl kaut kādā veidā. Un jums no viņiem vajadzēs dabūt dokumentu, kas pierāda, ka tas tiešām tā ir, jo tas, ka jūs ierakstīsiet, ja tas tā būs, tas no, īsti var nebūs pietiekoša. Bet viņi teiks, lūdzu uzrakstiet iesniegumu pašvaldībā, mēs izskatīsim domas sēdē, jo viņiem tā ir jādarīja. Viņi neizskatīs, tad viņiem teiks, ka viņi piešķir kādam neapspriežoties, un tad jūs vēl tiksiet nepatikšanās. Viņi noteikti šo nosaukumu prasīs. Bet, piemēram, ja jūs šodien sākat rakstīt projektu, kurš jums ir jāiesniedz līdz 13. oktobrim, tad jums ir jārēķinās, ka doma jau katru dienu priekš jums nesanāk kopā, lai pieņemtu lēmumu par to, vai jums piešķirt vai nepiešķirt telpas vai naudu. Jums ir ļoti saulēcīgi jāiesniedz savus iesniegumus ar visu projekta nosaukumu, lai viņi varētu izskatīt un pieņemt lēmumu. Tāpēc tas projekta nosaukums, ja? Tas tā. Es pie tā ilgi nekavēšos. Punkts 1.2. Iesniedzēja organizācijas nosaukums. Tie esat jūsu organizācija, kura sniegs tur biedrība Karitas vai varbūt kāda cita biedrība. Tur nekādiem sarežģījumiem īpaši būtu nevajadzētu. Reizēm tur gadās tā, ka jau projektu raksta cilvēki, kuri ir pienācēji, kuri varbūt nav iepazinušies ar organizāciju tā ļoti, ļoti padziļināti, tad viņi nemaz nezina īsti to pareizo nosaukumu, jo reizēm ir tikai, lai kaut kādus saīsinātos nosaukumus,
Un tad iesniedz projektu ar nosaukumu, kurš ir neprecīzs, vai varbūt pat iespējams dubultojas ar citas organizācijas nosaukumu. Un to vajadzētu pārbaudīt. Man ir jautājums, Karitas Latvija ir notipinājums, bet mums ir tās grupas, tā kā katrā pilsētā ir Karitas grupas. Nu, viņas arī tā kā raksta zem Karitas Latvija, un tad mēs esam tie, kas atskaitāmies, mēs tā domājam, tālāk. Vai viņi raksta kā... Jā, šīs nodaļas nav izveidotas kā atsevišķas struktūra vienības, nodalīta struktūra vienības, kurām ir tiesības to darīt pašām, tad jā, tad viņas iesniedz kā nodibinājums Karitas, un tikai tās aktivitātes tad ir vērstas, piemēram, viņas notiks Ventspilī, vai notiks Jelgavā, vai notiks Brocēnos, jā. Bet jā, viņas, ja viņām ir tiesības to darīt, bet šīs tiesības ir nostiprinātas statūtos. Jums ir jāskatās organizācijas statūti, ko viņas saka. Jā. Un šeit ir ļoti svarīgi, jo lielāko tiesas projektus var iesniegt juridiskās personas. Tas nozīmē, ka, ja piemēram, Olainas nodaļa, kurai nav šī juridiskā statusa, viņa izdomās, ka viņa iesniegs, tad visticamāk saņems noraidījumu. Jo viņi nekur nebūs atrodami nevienā datu bāzē, nevienā reģistrā kā neatkarīga patstāvīga organizācija. To ir svarīgi pārunāt ar biedriem, kuri grib rakstīt projektus. Jo pastāv jau iespēja arī noreģistrēt atsevišķu organizāciju. Tā kā iedot šo pilnvaru, šo tiesību darboties patstāvīgi. Ja? Nākošais projekta vispārīgais apraksts, reizēm jūs redzēsiet kopsavilkums vai kā citādi, šo 1-3 nodaļu jums vajadzētu sagatavot pašās beigās, kad jūs visu jau esat izdarījuši, visu pārējo aprakstījuši, ko šeit parasti raksta? Mērķi vai mērķus, ja ir vairāk projekta mērķi, sasniedzamos vai paredzamos rezultātus, ko jūs panāksiet, un rezultāti parasti ir kvantitatīvi un kvalitatīvi, ja, ja jūs rakstīsiet projektu, palīdzētu jaunām meitenēm, kuras ir kļuvušas par māmiņām ļoti agri, un kuras vienas pašas cīnās par savu un savu bērniņa dzīvi, tad tas viens mērķis būs šīs te sieviešu vai dzīves kvalitātes uzlabošana, ja? Tas būs tas kvalitatīvais rezultāts, un otrs būs, jūs būsiet palīdzējuši, piemēram, 10 māmiņām, ja jūs būsiet izveidojuši centru, kurā var uzturēties un dzīvot 10 māmiņas. Un lielākoties nevienmēr, bet ļoti daudzos projektos tā arī tiek prasīts kvantitatīvie rezultāti, kurus var izmērīt skaitļos un kaut kādā veidā pārbaudīt, un kvalitatīvie, kuri norāda, kas ir tā labā pārmaiņa, kura ir notikusi. Un vēl šajā kopsavilkumā 1-3 nodaļā ieraksta nevienmēr, bet tas būs atkarīgs no tā, ko katra programma prasīs, var ierakstīt mērķa grupas, ar kurām jūs strādāsiet projektā, ierakstīt projektā budžetu, cik kopā maksā tas, ko jūs gribat darīt, un cik liela ir tā daļa, kuru jūs prasāt tai organizācijai, kurai jūs iesniedzat savu projektu pieteikumu. Bet vienmēr kopsavilkumu gatavojiet pašās beigās, ja tā ir tā sataļa, ko atstāja tukšu līdz beigām, un tad, kad tas ir tā kā pielikt punktiņu uz i. Jo citreiz sāku no otra gala, tā kā sāk iet šādā secībā, un pēc tam viss mainās, un tā kļūda, ko jūs varat pieļaut, ja jūs te sākumā kaut ko ierakstīsiet, un tikai pēc tam rakstīsiet visu šito, ja? Jūs šeit sarakstīsiet, un tas nesakritīs ar to, un tad es lasīšu projektu, vai kāds cits lasīs, un teiks, te viņi teica, strādās ar 10 māmiņām, te ir rakstīts ar 15 māmiņām, tad cik tad galu galā būs, ja? Tad tā nesakritība nerada pārliecību, ka projekts ir pārdomāts un izsvērts ļoti. Tā kā tas būtu ļoti svarīgi. Nodaļa 1-4 projekta kopējais projekta budžets. Ja? Jūs tur redzat, ir rakstīts grants, projekta iesniedzēja finansējums un finansējums no citiem finanšu avotiem. Grants nozīmē dāvinājums, tā kā, ja? vai piešķīrums vēl varētu viņu saukt. Jūs redzēsiet arī dažādi, piemēram, kips lieto piešķīrums. Tikpat labi tur varētu būt rakstīts projekta finansējums. Tā ir tā nauda, ko jūs prasāt. Cik jūs prasāt, ja? Projekta iesniedzēja finansējums, tas ir tas, ko jūs ieguldāt paši no savas organizācijas.
Un trešais finansējums no citiem finanšu avotiem, tas ir tas, ko kāda trešā persona vai pašvaldība vai cita organizācija vai cits uzņēmums jums piešķir šī projekta īstenošanā. Ja? Tūlīt pastāstīšu ļoti labs jautājums. Atkarībā no programmas, vai nu ir prasīts, vai nav prasīts, tā kā, lai būtu finanšu avoti no finanses no visiem trīs avotiem. Nu, viennozīmīgi jums būs, jūs prasīsiet šo te grantu vai projekta finansējumu. Bet ļoti daudzos gadījumos šīs pieejas atšķirās. Ir ļoti maz programmas, kuras saka, piemēram, jūs sakat, mums vajag 1000 eiro, viņi saka, jā, visus 100% 1000 eiro jūs varat dabūt. Tā proporcija ir mainīga. Ir programmas, kuras piešķir 90% un 10% ir jāiegulda jums pašiem, ir 85% un 15%, ir 75% un 25%, ir arī tādas programmas, kur ir 50-50%. Ja? Tas nozīmē, ka jums ir jāsaprot, ja jūsu darbība, jūsu projekts maksā 1000 eiro un proporcija ir 50-50%, tad 500 jums iedos un 500 jums būs jāiegulda pašiem. Atšķirās pieejas, ko pieņem kā šo pašu ieguldījumu. Ja? Nevienmēr tiek prasīts, lai tas ir ieguldījums naudā. Ir tādi fondi un programmas, kuri grib, lai jūsu tajā kontā, no kura jūs maksāsiet visus tos par visām tām lietām un pakalpojumiem, ko jūs pirksiet, lai tā ir jūsu pašu nauda. Tas nozīmē, ka pirms pieņemt lēmumu vai rakstīt šai programmai vai nerakstīt projektu, jums jābūt pārliecībai, vai mums ir šī nauda, vai mēs viņu kaut kur, vai mums kontā jau viņa ir, vai būt tas no biedru naudām nāk, vai tie ir kaut kādi ziedojumi, kuri ir ienākuši, kurus mēs varam izmantot šiem mērķiem, vai tie ir kādi ziedojumi, kuri varētu tikt saņemti, ja? Bet viennozīmīgi svarīgi, ka šī daļa ir teikts, ka viņa jāiegulda naudā, tad naudā. Pastāv ieguldījums natūrā. Ko tas nozīmē? Jūs redzēsiet no apzīmējums ieguldījums natūrā. Tas var būt brīvprātīgs darbs. Kad, jo cilvēks jau strādā, viņš velta savu laiku. Bet tad jums ir jābūt izpratnē, cik jums ir aprēķinam. Piemēram, jūs sakāt zupas virtuvē, mums strādās 3 brīvprātīgie, 6 mēnešus, katru mēnesi katrs nostrādās 40 stundas. Ja? Jūs viņiem nemaksāsiet, viņi nāks. Bet pieļaujiet, ka varētu būt situācija, ka jums nav šo brīvprātīgo, un jums viņiem būtu jāmaksā naudu. Tad jums ir jābūt jāaprēķina naudas izteiksmē. Piemēram, ja jūs maksātu kaut vai minimālo algu, kas noteikti valstī, ja? Tas tagad eiro es tagad Cik tagad eiro ir minimāla alga? 320, jā. Tad jūs izdalītu šo tādā mēnesī 160 darba stundas un 320 eiro izdalītu ar 160 stundām, jūs sarēķinātu, cik par vienu stundu cilvēks teorētiski varētu saņemt. Tad jūs atceraties, jums ir 3 brīvprātīgie pa 40 stundām, 120 stundas. Tā jūs varat nonākt pie naudas izteiksmes, cik maksātu viņu darbs, gadījumā, ja jūs maksātu. Un tad jūs projektā varat rakstīt, ka mēs savai zupas virtuvē gribam nopirkt 2 plītis, 8 katlus, tur vēl to, bet mēs zupas virtuves darbību nodrošināsim ar brīvprātīgo palīdzību, un mums strādās šie 3 cilvēki katrs 40 stundas mēnesī, un jūs sarēķināsiet naudas izteiksmē, un tā tas būs jūsu ieguldījums natūrā. Ja? Tas bet pie nosacījuma, ja programma to atļauj. Jums ir jālasa noteikumi, kur būs pateikts, vai to drīkst, vai nedrīkst šajā konkrētajā programmā. Tad vēl ieguldījums var būt, ja jums ir kaut kas jau ir. Jūs, piemēram, projektam izmantosiet esošas telpas, un jūs par šīm telpām maksājat par elektrību, par siltumu, par ūdeni. Ja, un, protams, ka jūs varbūt neizmantosiet šo visu, piemēram, jūs mēnesī maksājat 100 eiro par visu. Ja? Bet jūs pateiksiet, ka projekts veido, piemēram, 5. Daļu no visa kopējā, ko mūsu organizācija dara. Tas nozīmē, ka viena 5. Daļa no šiem
100 eiro, tie ir 20 eiro mēnesī, var tikt ieguldīti. Jūs viņam tāpat jau maksājat, bet jūs norādat, ka tas ir jūsu ieguldījums. Ja? Jo, un to arī atsevišķas programmas pieņem. Tas nevienmēr, kad jums prasa projekta iesniedzēja finansējums, tas uzreiz nenozīmē, ka jums ir jābūt kontā uzreiz naudai, kuru jūs ieliekat klāt. Tie var būt dažādi veidi, kā jūs nodrošināt nepieciešamo līdzfinansējumu daļu. Un to raksta šeit sarēķina un tad ieraksta summu. Un tāpēc arī ir šī pēdējā koloniņa procenti, jo bieži vien šie procenti ir prasīti, norādīti. Ja kā es teicu, 90, 10, 70, 30, 50, 50, un tad jums pašiem ir jāsarēķina, cik liela ir daļa no katra, no katra maksātāja puses. Ir saprotams? Telkām jautājums, ja tāds mans tēvs var norādīt vien komunālās maksājums, gan arī, ka telpa nu? Ja, ja tiek maksāta telpa noma, ja, ja telpa pieder, tad visticamāk, ka nomu norādīt nevar, jo tad netiek maksāta noma ja, par šīm telpām. Tad varētu būt runa tikai par kaut kādu īpašuma nodokli, bet tas tā kā nebūtu korekti attiecībā par projektu. Bet ja, piemēram, telpas tiek nomātas, tad, tad viņas var tik norādītas daļa no tās nomas maksas. Bet tad jūsu gadījumā jūs varat šos komunālos maksājumus daļu ieguldīt projektā kā līdzfinansējumu. Tāpat var, piemēram, sarēķināt, ja jums ir aprīkojums, jums ir esošs aprīkojums, jūs, jums ļoti daudz kaut kādu materiālu būs jāgatavo projektā. Jūs neprasat jaunu printeri vai kopētā, jūs sakat, mums ir, bet, piemēram, šī nolietojums, kas rodās, kad mēs printējam un kopējam, tā tehnika jau nolietojas, viņa divas. Arī to var sarēķināt naudas izteiksmē. Un tas nozīmē, ka arī to jūs varat norādīt kā ieguldību. Bet es gribu uzsvērt pie nosacījuma, ja konkrētā programma to atļauj. Vienmēr paskatieties, vai šajā gadījumā mēs to drīkstam vai nedrīkstam arī. Par algām, ja teiksim, ir kaut kāds, nu, pēdējiem profesionāls cilvēks, kurš kā brīvprātīgais, es varu būt, ja es minimālu algu ir lielāk. Jā, parasti tas tā ir. Un tad tikai tiek reizēm prasīts, uzrādīt dokumentu kas, vai kaut kādu avotu, kas apliecina, ka, teiksim, ka tas ir psihologs, piemēram, ja? Kad kā vidējā tirgus cena psihologa stundai ir tāda, kādu jūs esat piedāvājuši savā projektā. Kāpēc to prasa? Jo ir bijuši gadījumi, kad norāda vienkārši nu, ļoti nepamatoti lielas tās summas. Bet, ja, piemēram, jūs varat sarēķināt, ka šobrīd mēs zinām, ka Latvijā psihologa darbs maksā vidēji, teiksim, no 25 eiro stundā, ar, ar nodokļiem vai bez nodokļiem, tad mēs arī sarēķinām, viņš mums projektā strādās 10 stundas, ja, 10 reiz 25, un tad jau sāk veidoties tā jūsu līdzfinansējuma daļa. Protams, ka tad būtu labi, nevienmēr tas tiek prasīts, bet nu, tad būtu labi un finansētājiem, kurš lasīs projektu patiktu, ja būtu klāt pielikts šī cilvēka apliecinājums, ka viņš apliecina, ka viņš piekrīt projekta apstiprināšanas gadījumā, sniegt savus pakalpojumus, tik un tik stundu apjomā, nu tā kā, nu, ka tas tā izskatās mazliet nopietnāk, ja nevis mēs tā kaut kur no gaisa paņemam un pasakam, un pēc tam neviens nenāk par tādu summu, kā mēs esam ierakstījuši projektā. Tas tā kā jūsu pašu drošībai arī mazliet. Lūk. Bet, protams, ka projekta budžetu jūs varēsiet salikt šeit ierakstīt, tad, kad jūs būsiet sarēķinājuši visu sīki detalizēti, tur mazliet tālāk, nākamajās lapusēs, un būsiet arī noskaidroši, kurš un ko varētu maksāt jums projektā, lai tad to proporciju arī nodrošinātu, kādu jums nepieciešama. Tas ir par kopsavilkumu. Tālāk ir B daļa informācija par projektu iesniedzēju. Projekta iesniedzēja pilns nosaukums, tā kā, nu, vēlreiz atkārtojās, viņš tā kā šeit gan ir viens, divi iesniedzēja organizācijas nosaukums, un divi, viens, tas tā kā atkārtojās, bet tas tā varētu būt. Projekta iesniedzēja kontakta informācija, pie tā es nekavēšos. Projekta iesniedzēja darbības mērķis un uzdevumi. Šeit jums ir jāpaceļ augšā statūti organizācijas, jāpaskatās, kas tad ir tie jūsu mērķi un uzdevumi, vai viņi nodefinēt, tad viņi šeit būtu jāiet. Un tas jums uzreiz palīdzētu izsvērt, vai tas arī vēlaties darīt, cilvēt ar to organizācijas mērķi vai mērķiem, kādi ir izpirzīti. Tā kā tas vienkārši atslēdzināt atmiņā, kam dēļ organizācija ir nodefinēta. Trešajā lapusē
augšā nodaļa 2.4. Projekta iesniedzēja galvenās aktivitātes, kas īstenotas pēdējo 3 gadu laikā. Nu, tur varētu būt dažādi. Cits prasīs par gadu, par diviem, par trīs. Pievērsiet uzmanību vārdiņam galvenās. Nerakstiet grāmatas par visu, ko jūs darījāt pirms 15 gadiem. Ja? Vienmēr paturiet prātā, ka šajā nodaļā būtu jāieraksta tās aktivitātes, kas ir saistītas ar saturiski ar to, ko jūs gribat piedāvāt darīt. Kā jau es pirmīgi teicu, iespējams, jūsu organizācija dara daudz dažādas lietas. Izglītība, sociālā joma, veselība un tā tālāk. Šis projekts ir vērsts uz veselības pakalpojumu attīstību. Tad rakstiet par galvenajām, kas ir saistītās. Ja gadījumā nav, varbūt jūs sākat jaunu virzienu, tad jums būtu jānopamato, kāpēc jūs gribētu sākt šo jauno virzienu, piedāvāt kaut ko jaunu. Varbūt tas izriet no iepriekšējās darbības pieredzes, varbūt strādājot ar sociālā riska grupām, jūs esat sapratuši, ka šai grupai ir katastrofāli slikts veselības stāvoklis un ka tiem cilvēkiem nav nekādu iespēju, lai viņi paši kaut ko mainītu. Jo Jēkpilns lasītājs, tas, kurš lasīs un vērtēs jūsu projektu, viņš jau to sapratīs. Bet šeit galvenās aktivitātes par norādīto laika periodu un lai viņas ir saistītas ar to, ko jūs vēlaties darīt. 2.5. Projekta iesniedzēja nozīme vietējā sabiedrībā. Šeit jums tā kā jāpalūkojas no malas uz sevi. Tas ir grūti pirmajos projektos parasti, nu kāda tad mūsu nozīme. Ja? Katram jau ir sava izpratne par to, kāda nozīme. Es kādreiz, kad Balto māju izveidojām, mums tur bija daudz viss kas, un apkopējai pajautāja, ko tur Baltā mājā dara, un teica, ja ko sēžu dar kafiju? Mums jau likās, mēs tur tik daudz ko labu darām, un jā, nu cilvēkam likās, ka mēs kafiju ceram. Nu, lūk, par nozīmi vietējā sabiedrībā. Ja ir grūti pašiem palūdzēt kādam no malas, lai jums uzraksta, nu, iedot tādu nelielu atsaucīti, tad, teiksim, kas nenotiktu? Cilvēkiem nebūtu, kur aiziet. Šie cilvēki būtu slimāki, viņi būtu mazāk pēduši, viņi justos atstumtāki, viņi būtu depresīvāki. Nu, kas nebūtu, ja jūs nestrādātu, kas notiktu, ja? Kas pietrūktu? Un kāpēc ir svarīgi, lai tas, kas ir, nav citu? Varbūt ir citas organizācijas, kāds varētu teikt, bet nu, tur pat blokus ir vēl divas, varbūt bez jums var iztikt, vai ne? Bet kāpēc tieši jūs esat svarīgi? Jo cilvēki, iespējams, jums uzticās vairāk nekā kaut kur citu. Kā organizācija ilgstoši strādā un ka katru gadu pieauga apmeklētāju skaits, kas norāda uz organizācijas nepieciešamību. Ka jūsu organizācija sniedz pakalpojumus sadarbībā ar pašvaldību un tas arī pierāda, ka jūs esat novērtēti vietējā līmenī, ka tas nav vienkārši jūs paši esat savu darbu izdomājuši un tagad tikai ražojat sev darbiņu. Ja? Nē, kāpēc jūs esat svarīgi cilvēkiem? Un to ir jāieliek šajā nodaļā iekšā. Arī tur nerakstiet garas grāmatas, lapuša lapusēm, pašas galvenās lietas. Bet es pat ieteiktu, ja jūs domājat, ka jūs rakstīsiet projektu, ne šodien, ne rīt, varbūt jūs vēl nezināt programmu, tad šo te nodefinēt jau tagad, ja, paskatīties, izdomāt, kas tad ir tas mūsu, tas mūsu kodoliņš, tā mūsu sirsniņa, ar ko mēs esam īpaši un vajadzīgi cilvēkiem. Jo tas noteikti jums noderēs arī vēlāk citos projektos un varbūt jūs tikai papildināsiet. Un nākošais punkts 2.6. Projekta iesniedzēja attīstības vīzija. Dažkārt prasa 10 gadi, dažkārt prasa 5 gadi, dažkārt neprasa nemaz, bet daudzkārt arī prasa, kur jūs būsiet pēc šī laika perioda, kur jūs paši sevi redzat, kāpēc to prasa, lai saprastu, vai jūs paši saprotat, kur jūs gribat iet, cik jūs nopietni strādājat. Vai jūs esat viendienīši, vai jūs esat daudzdienīši, daudzgadīgās puķis. Jo pēc tā, ko ieliek šajās nodaļās, var ļoti vienkārši saprast, vai cilvēki nāk pēc naudas, vai cilvēki nāk pēc resursiem, lai padarītu labu darbu. Ja? Un tad tā nākotnes vīzija arī jums parādīs. Jūs būsiet
izveidojuši, jūs plānojat izveidot vēl kādus pakalpojumus, jūs plānojat paplašināties, jūs plānojat nostiprināt savu sadarbību ar pašvaldību vai vēl kādu. Kur jūs būsiet? Protams, ideālā variantā katrai sabiedriskajai organizācijai būtu sevi jāizstrādā vispār no vides ārā. Mums būtu jāstrādā tik ilgi, kamēr mums vairs nevajag, vai ne? Jo visi labi jūtās, visi pārēduši, visi veseli, visi iekļauti. Tā nekad nebūs. Vienmēr būs vajadzīgas organizācijas. Un tāpēc jums ir jāparāda, kur būs jūsu vieta pēc šiem 10 gadiem. Nodaļa 2.7. Galvenie finansējuma avoti pēdējo 3 gadu laikā. Kas jums deva līdzekļus un kādiem mērķiem? Piemēram, SIA zelta sietiņš, aprīkojumu iegādēji, māmiņu kluba darbības nodrošināšanai. Ja? Dundagas novada dome, iedeva finansē, piešķīra finansējumu telpu remontam, biedru nauda, vēl kādi citas iedvojumi, projektu finansējumu šeit varētu būt. Ja? Tātad jums ir jānorāda, ko to jums grib, kā jūs vienkārši, cik tā vienkārši mehāniska aizpilda un viss. No jums grib dabūt ārā tas, kurš lasa projektu un tas, kurš pieņems lēmumu jums piešķirt vai nepiešķirt līdzekļus. Viņš grib dabūt ārā tā sajūtu, ka jūs nesēžat un negaidat tikai kaut kādu vienu naudu savotu, ka jūs strādājat, ka jums jau ir šī pieredze piesaistīt līdzekļus, un tas arī norāda, ka jums uzticās, un tas norāda, ka jūs arī viņus pratīsiet apsaimniekot zināmā mērā. Ja? No jums to sagaida šeit. Un jums ir katru gadu jāsniedz organizācijai gadu pārskats valsts ieņēmumu dienestam, tur jau viss ir redzams. Un šeit ir jānorāda galvenie finansējuma avoti. Protams, nevajag tur visus, kur katrs iedevis 5 eiro vai 7 eiro, bet piemēram, ja biedru naudās, jūs esat iekasējuši 1000 eiro, pieņemsim. Ja? Tas norāda, ka jūs ļoti labi strādājat ar saviem biedriem, ka viņi nāk un ka viņi piedalās un ka viņi ir disciplinēti un redz jēgu jūsu organizācijas darbībai. Tā ir ļoti laba zīme. Un to parāda šajā tā kuliņā 2.7. Man ir jautājums, ja ir, piemēram, uzdāvināts dators, ja, un šeit ir prasīta summa, tad es to datoru pārēķinu aptuveni vidējā summa un rakstu summa. Jā, tas ir, kas prasīja. Varbūt vēl mērķis ir uzdāvināts. Tas izrēķina vidējā. Jā, vidējo cēnu, protams, nu jāskatās, ir saprātīgi. Bet tas to noteikti var uzraudīt, ja, jo tas jau arī nav vienmēr jābūt tikai naudai. Jums ir jābūt mantiskie, bet tā kā ziedojumi. Organizācijas darbības nodrošināšanai vai kādam citam mērķim. Ja, piemēram, kāds ziedoja savu laiku, nu, kāds profesionāli tur ar savu zināšanām palīdz. Tad arī jūs varat rēķināt brīvprātīgo darbu, jā, protams. Brīvprātīgais darbs. Vienīgi tad jums tas, kas būtu jums konsekventi jādara, jums savā organizācijā būtu šis brīvprātīgais darbs kaut kādā veidā regulāri jāuzskaita. Jo tad tajā mirklī, kad rodās nepieciešamība pēc šādiem datiem, tad ir ļoti grūti atcerēties, kurš sociālais darbinieks pirms 2 gadiem vai psihologs pirms gadu strādā un cik daudz. Ja? Ir izveidota kaut kāda iekšējā sistēma, un mēs kādā kladītē, butnīciņā vai datorā piefiksējam un atceramies. Tad, nu, tas mums tā kā iedot to pārskatu sajūtu, un tad arī tie dati ir tādi ticamāki. Tas nav tā, ka mēs no zila gaisa tā klikšu paņēmām un kaut ko ierakstījām. Nu, lūk, tad ir nodaļa 2.8. informācija par budžeta izdevumiem un informācija par budžeta izdevumiem, kā un par ko jūs maksājāt pēdējo un atkal kaut kādu 1, 2, 3 gadu laikā, kā un kuru reizi no jums prasīs. Ja? Telpu remonts, aprīkojumi, iegāde, atalgojums, nometnes organizēšana, nodarbību, materiāla nodarbībām. Šeit jums arī vajadzētu parādīt, lai šos izdevumu veidus, nevis ierakstīt vienkārši saimnieciskās darbības izdevumi vai kaut ko tādu, lai tas, kurš lasa, lai viņš redz, ka līdzekļi tiek ieguldīti darbībā. Tajā, un to mērķu sasniegšanai, kurus jūsu organizācija ir noteikusi kā savus mērķus. Ja mērķis ir sabiedrības izglītošana, tad ir svarīgi, lai parādās, ka sabiedrības izglītošanas pasākumiem ir izlietotas naudiņas, ja kaut kādas lielākas, mazākas, un tas ir atkarībā no tā, kāda ir situācija. Lūk.
Tas ir par pamatlietām, par to, kas noraksturos jūsu organizāciju, finansētāja acīs, kā jūs aprakstīsiet, tā jūs izskatīsieties. Tas ir tā, kā es sasakāju matus, tā mani cilvēki redz, jā. Tas ir apmēram tas pats, kā mēs, kāda sasuka un kāda kleita, tā arī redz, bet šo jūsu pašu varā ir izvēlēties to sasuku un kleitu. Bet nu mēs esam nonākuši pie galvenās daļas, pie informācijas par projektu, kur īstenošanai vēlties saņemt atbalstu. Un salūt šobrīd arī nedaudz padarboties, jums droši vien katram ir galvā kāda ideja, kāpēc jūs esat atnākuši. Un ko jūs vēlētos darīt savā organizācijā vai savā vidē, vai piemēram, jums varbūt kādam arī vēl nav šīs savas organizācijas, bet jūs domājat par organizācijas iespējumu nodibināšanu, kas varētu arī būt iespēja kādā veidā darboties. Un es gribētu jūs lūgt padomāt šobrīd par punktu 3.1 un 3.2, atkarībā no tā, ko jūs vēlētos darīt, jā, jums katram ir sava iecere, uzrakstīt šo savu projektu mērķi un uzrakstīt aktivitātes, kas būtu jādara, lai šo mērķi sasniegtu. Jūs varbūt tikai nerakstītu aktivitātes apraksts, ja? Aktivitātes nosaukums tā vienkārši pāri, nu tad viņš tā sanāks, jo tik daudz laika mums nebūs, lai mēs tā ļoti izvērsti padarboties. Ko jūs gribat sasniegt un kas ir jādara aktivitātes, lai sasniegtu šo mērķi? Kā mēs gribētu pievērst uzmanību, lielākoties runājot par mērķiem, mērķis nav, piemēram, uzbūvēt tā ēku vai nopirkt aprīkojumu vai noorganizēt nodarbības, tie ir instrumenti, kā sasniegt mērķi, tā kā pildspalva. Ir instruments, lai uzrakstītu vēstuli vai grāmatu, ja, vai zinātnisku rakstu. Nu, tagad dators ir instruments vairāk aizstājas, ne vairāk. Tā, šīs darbības nosauktās, viņas arī ir šie instrumenti. Mums nav mērķi nopirkt vienkārši krēslu. Ja mēs nopērkam krēslu, tad mērķis ir nodrošināt iespēju cilvēkiem apsēsties, lai viņi varētu līdzsvarot darbu ar atpūtu, piemēram, ja? Ja cilvēks viņš visu laiku stāv kājās, varbūt viņš staigā strādājot, un ir vajadzīgi šie krēsli, lai viņš var kādu brīdi pasēdēt. Ja mēs organizējam nodarbības kādam bērniem, pensijas vecuma cilvēkiem, jauniešiem vienalga, tad pati nodarbība arī ir instruments, lai mēs cilvēku informētu, lai mēs viņu izglītotu, lai mēs kaut ko mainītu viņa izpratnē par kādu noteiktu jautājumu. Ja? Mērķis nav vienkārši, mērķis zupas virtuve pati par sevi arī nav vienkārši. Zupas virtuve ir veids, kā pilnveidot, uzlabot cilvēkiem dzīvi. Ja? Vai mazināt sociāla-ekonomiskās problēmas. Un tāpēc tā ideja, es nezinu, kāda jums katram ideja šobrīd galvā grozās, man ir lūgums, lai jūs tagad padomājat 5 minūtes par šo ideju, uzrakstāt šai savai idejai mērķi, ko jūs gribat sasniegt, un tad vēl nākamo 10 minūšu laikā uzrakstāt, kas jums ir jāizdara. Kaut kas jānoorganizē, jāierīko, jāsakārto, lai tas mērķis tiktu sasniegts. Ir saprotams, ko es gribu no jums? Saprotams, ir tikai mērķis. Nu, ļoti labi, tāpēc jau... Un tu darīji man pašai. Tātad 5 minūtītes padomājam par mērķi. Uzrakstam savā lapiņā. Jums nebūs visiem skaļi jānolasa, bet es priecāšos, ja kāds tā kā vēlēsies izdarīt. Runājot un analizējot, mēs varam saprast, kā to visu formulēt. Un tad padomāja par aktivitātēm. Kuru mēs ceļam, līdz kuram mēs tā īsti nekad nenonākam.
Bet pa ceļam, bet tas viss, ko mēs tur darām, jā, mums ir tev vai starpposma mērķi varētu būt, jā, reizēm vēl projektiem lūdz nodefinē ilgtermiņa mērķi un īstermiņa mērķus, jā, arī šajā gadījumā, šajā piemērā es jūs nemoku ar to, tad tas ilgtermiņa mērķis ir tas, uz kuru iet un tā īsti nekad nenonāk, un tad pa vidu ir citi mērķīši, bet visas tās darbības, tās ir aktivitātes, jā, jo mums nav mērķis paņemt pildspalvu un lapu. Mums mērķis ir kaut ko uzrakstīt, ja, un arī tā būs tikai darbība, mēs rakstīsim, bet mūsu mērķis ir pievērst pašvaldības uzmanību Torņakalna apkaimes attīstības jautājumiem, tāpēc mēs organizējām iedzīvotāju tikšanās, tāpēc mēs veicām aptauju, lai noskaidrotu, ko cilvēki vēlas tādas pārmaiņas. Tāpēc mēs organizējām Torņakalna konferenci, piemēram, ja, Torņakalna iedzīvotāju saieta dienu, bet tas viss ir vērsts uz to, lai tā dzīve tur kļūtu labāka. Ja. Paša konferenci nav pašmērķis. Konferenci jau ir Rīgas līdzeglis, ar kuru mēs nonākam pie mērķa. Ja. Lai kāds vēlās padalīties ar savu ideju un ar to, ko jūs esat uzrakstījuši, lai mēs tā kā varam kopīgi padiskutēt. Kas ko nekustauksim. No vietas nebaidieties runāt. Tā ideja vēl teikt, un vēl tā izkristuma vērķi, bet tā varētu būt māja plata izveide. Tātad mums ir teiksim, ir viena kopēja lielāka karitas, jā, bet noteikti katrai organizācijai un katrai interešu grupai kaut kāda tāda darba specifika. Es varētu būt tā, ka tieši tie mērķi, kā jūs teicāt, tas varētu būt mūžizglītības iespējas sabiedrībai ar mazākiem ienākumiem un iedzīvotājiem no riska grupām. Un arī informācija par kopienas aktivitātēm varētu būt un arī tātad par labdarības pasākumiem. Un jūs to saredzat, ka tas tā kā būtu esošai mājas lapai būtu izveidotas vēl jaunas sadaļas, vai tas būtu, ka ir pilnīgi jauna lapa tiek veidot? Pilnīgi jauna lapa. Pilnīgi jauna lapa. Un tā mērķa auditorija ir karitas draudzes locekļi, vai tie jebkuri citi cilvēki? Mērķa auditorija plašāka, ne tikai draudzes locekļi, bet arī cilvēki varbūt, kuriem ar baznīcu pat nav nekāds sakars, tad ir sabiedrības izglītošanai, kādas iespējas piedāvā, teiksim, nu, draudze kopiena, kādas iespējas, un var arī rasties interesi piedalīties cilvēkiem, gan kā ziedotājiem, gan kā brīvprātīgiem, kuriem kā varbūt nu, nav, teiksim, tradīciju. Bet, nu, teiksim, viņus arī ieinteresēt un izglītot un informēt, bet, nu, teiksim, ir arī kristīgā baznīca, nu, tādā. Ja es lasītu jūsu ideju, kā vērtētājs projektu, jā, man rastos jautājums, kāpēc tam ir jāveido atsevišķa lapa? Kāpēc jāveido atsevišķa? Nu, ļoti daudzām draudzēm ir savas lapas. Ir kopējas portāls, katolis LV. Jā. Un katrā draudzē ir savas lūkšanu kopienas, katrā draudzē ir savs prāvis, un katram prāvistam ir savs skatījums uz prioritātēm. Jo karitas, teiksim, vadītājs, kas bija šobrīd, es saprotu, viņš pašreiz nav, nu, sakarā ar tādiem bēdīgiem notikumiem, ja? Katram ir savs redzējums. Un tas nav viens kopīgs, priekš visām kartām. Tātad katram savs rokas. Un varbūt varētu arī, nu, tas arī aktivizēt un
pieteiktīt vairāk draudzes prāvest un, un tos cilvēkus, kas ir draudzē, jo tas būtu it kā viņu interešu lokā vairāk. Un kā šī lapa sekmētu cilvēku izglītības līmeņu paaugstināšanos? Kā tas notiek? Kā tas notiek? Nu, teiksim, arī katram periodiskam izdevumam ir savs ierobežots formāts. Nu, avīzēji, tas ir, piemēram, mums ir katoļu baznīcas vēstnes. Tur ir noteikti lapu skaits. Nu, teiksim, nu, 10 lapas, ja? Bet, teiksim, varbūt tā informācija, ko cilvēkiem būtu interese lasīt un izpazīties, varbūt viņi ir 20 lapas. Izdot tādu avīzi, tas nav ekonomiski izdevīgi. Bet, teiksim, ievietot draudzes lapā, tātad tas ir, nu, kaut kā brīvāka pieeja un ekonomiskāka. Un ne katrs var to avīzi nopirkt. Tad rodās jautājums, vai katram ir pieejams internets? Bibliotekā katram ir pieejams internets. Jā, bet tad man rodās nākošais jautājums. Es jūs provocēšu. Jā. Jā, es jūs idejas, kā saka, respektēju un cienu un, un akceptēju, bet mans uzdevums šobrīd ir tāds. Jā. Ja es kā draudzes loceklis varu aiziet uz biblioteku un, un piekļūt internetam, tas nozīmē, ka es varu piekļūt jebkurai informācijai, kura ir pieejama internetam. Un internetā ir ļoti daudz informācijas gan par reliģisko jomu, gan arī par laicīgo jomu, kas ir saistīts ar izglītību, ar pakalpojumu, pieejamību un tā tālāk. Un ja man būtu jālēmj vai piešķirt finansējumu projektam, kurš grib izveidot interneta rīku, kas paplašinātu draudzes locekļiem informācijas pieejamību, Un varētu teikt arī zināšanu pieejamību zināmā mērā, tad man tā gluži nav pārliecības, ka tas varētu būt tāds ļoti efektīvs rīks, jo jūs pašlaik arī vēl varbūt, ka jūs turat galvā kaut ko, ja, kas ka būtu jāapraksta. Kā tad cilvēki dabūs zināt par šo lapu? Kā jūs viņus motivēsiet, lai viņi apmeklē šo lapu, jo mēs zinām, ka cilvēks pēc savas būtības ir diezgan pūtrs, ja viņš jau nedarīt, ja viņš drīzāk nedara nekā dara. Un, un tas, tas, kurš vērtēs projektu, teiks, jā, bet mums ir pilns internets ar dažādiem pat ar kursiem izglītības mācību materiāliem, ar informāciju par aktivitātēm, ar, ar visu, visu ko. Ar ko šis būs īpašāks, ar ko šis būs labāks? Un jums tad būtu jāpierāda. Es pieļauju, ka jūs varat atrast šo īpašo vērtību šai lapai. Bet mērķis tad būtu nevis šī lapas izveide, bet mērķis būtu sekmēt iedzīvotāju informētības un izglītības līmeņa par, tad par ko, ja, par kaut ko, paaugstināšanos. Kad jūs varat teikt, ka šobrīd, ka cilvēkiem ir interese, par noteiktām tēmām vai par noteiktu dzīves jomu, bet šī informācija ir ierobežoti pieejama vai vispār nav pieejama. Es pieļauju, ka ir jomas, kur vispār nav arī. Nu, kad, kad mēs daudz ko varam un tikpat daudz ko mēs nevaram atrast. Ne? Un ja jūs varat pierādīt, ka šāda veida informācija nav un ka šā informācija ir pieprasījums, un ka šīs informācijas iegūšana kvalitatīvi mainīs šo cilvēku dzīvi, vismaz potenciāli kvalitatīvi. Mēs jau nezinām, vai vienam mainīs, otram nemainīs, viens izlasīs, aizvērs un aizies tālāk darīt kaut ko citu, otrs ieinteresēs un interesēsies un turpinās. Ja? Tad palūkojieties nu, no tādas prizmas, tas, ko jūs gribat darīt. Un ko jūs uzrakstījāt, kas jums ir jāizdara, lai to savu mērķi sasniegtu? Tātad. Noteikti būtu vēlam arī kursi. Kādi? Kādi. Kursi varētu būt vairāki. Kaut vai piemēram arī interneta lietošanu. Mm-hmm. Ļoti daudz ir neprot lietot internetu. Jā. Mm-hmm. Un arī nezinu, kādas ir tās interneta sniegtās iespējas. Arī, teikam, izprintēt un tā tālāk. Jā. Dot to informāciju. Pēc tam. Loģiski ir vajadzīgs nepietiešams uzrakstīt projektu, lai izveidotu šo mājas lapu.
un ar to saistīt tātad visi tie aprīkojums un, un izdevumi, un tātad arī informācija par šo mājas lapu, lai cilvēki būtu informēti, viņi ir iespējams iepazīties ar šādu lapu. Tad informācijas par mājas lapu izplatīšanu, jā? Un ko viņi ietver šī informācijas izplatīšana, kas tiek darīts, kā katram paskastē tiek iemests, vai katrs tiek pie draudzes uzrunāts ar, ar kaut kādu bukletiņu, vai kas ir tas, kas ir, kas ir apakšā zem tā informēšana. Informēt var dažādi. Uzrunāt pie draudzes. Jo tas, uz ko es jūs vedinu un par ko es gribu arī lūgt pārējiem domāt, ja, ka jūs sakat informēšana. Ja, tad mums katram galvā ir vismaz 15 veidi, kā var informēt. Ja, var iet, var paņemt 100 brīvprātīgos un apstaigā visas apkaimes mājas pieklo, vai katram pie durvīm, pie vienas, vienās mājās uzveicinos tēju, otrās sunīts atnāk pretīm. Ja. Bulteriers. Ja, tad tas var visādi būt. Mēs, jums ir jāizdomā, jāaizrokās līdz sīkākajai detaļai, domājot par savu projekta pieteikumu. Ja, ja mēs runājam, ja mēs sakām, ka mēs projektu ietvaros, nu, ko mēs, kas varētu būt tāds labs ilustratīvs piemērs, mēs izglītosim, nu, kaut vai tas tā pati izglītošana, ko jūs pieminējāt. Mēs izglītosim apkaimes iedzīvotājus par, par veselību dzīvesveidu, piemēram, ja? Tad uzreiz rodās jautājums, kas ir apakšā, kā mēs izglītosim. Tas nozīmē, ka mēs, mēs izstrādāsim izglītības programmu vai mēs atradīsim kādu, kuram jau šī izglītības programma ir un viņu nolīgsim. Vai mēs organizēsim 50 grupas katrā pa 5 cilvēkiem vai 5 grupas katrā pa 40 cilvēkiem. Vai mēs, tās nodarbības mums būs semināri, kur cilvēki vienkārši klausās, vai tās būs interaktīvas nodarbības, kur viņi paši iet un veselīgi soļo un, un, un staigā un, un seminārs notiek pļavās ar mozola, ja? Mums, mums, jums visas šīs detaļas ir jāizdomā, kad jūs par savu projektu gribat pastāstīt kādam citam. Bet tas, ko jūs turat zemapziņā, tā kā tā doma, kura jūs neuzrakstāt, neviens to nevar uzzināt. Un, un tās interpretācijas ir ļoti daudz dažādas. Ja jūs, jūs visi zināt, kā, kā notikumi mainā, notikuma apraksts vai nu, apstāsts mainās, kad nonāk no pirmās mutes desmitajā mutē. Tas pats ir ar tiem slēptajiem tekstiem, ja jums jābūt ļoti precīzi, bet tātad sumējot to, ko jūs teicāt, tad mājaslapas izveida ir viens no pasākumiem, kas ir vērsts uz iedzīvotāju vai kādas noteiktas mērķa grupas informētības un izglītības līmeņa paaugstināšanu, lai, lai uzlabotu viņu dzīves kvalitāti, nu, tā varētu teikt, un, un par šo lapu, uzreiz radās ļoti daudz jautājumu, šādi jautājumi radīsies jebkuram, kurš lasīs projektu, kurš vērtēs jūsu projektu. Man pat būtu ieteikums, ka tad, kad jūs kaut ko izdomājat, ko jūs gribat darīt, iedodiet diviem, trīs saviem pazīstamiem cilvēkiem, kuri par šo ideju neko nezin, lai viņi apskatās un lai viņi jums uzdot jautājumus pretīm un nebaidieties no šiem jautājumiem, jo tas jau nav tāpēc, ka to nevajag, jo Ja ir jautājums, tas nozīmē, ka nav izpratnes, un ja, un ja nav izpratnes, tad arī nav pārliecības, ka kaut kas tāds būtu jāatbalsta, jo kāpēc atbalstīt to, ko nesaprot, vai ne, iedot līdzekļus tam, ko saprot. Paldies jums par drosmi, pirmais, pirmais balodas, vai vēl kāds vēlās parunāt? Man tiek tāda, es tā domāju, ka izdarīju, tās aktivitātes, man pēc uz limot, cilvēku veselības uzlabošanai. Un aktivitātes nosaukums, fizioterapeita piesaistīšana, fizioterapeita atalgojums, nojošanas apmācība. Cilvēka veselības uzlabošana dzīves kvalitātes uzlabošanai, cilvēka mūža pagarināšanai, mīlestības izpausmes cilvēku visko.
Jums ir apraksts, budžets un aktivitāšu nosaukumi. Bet tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti, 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 ļoti labi. Vietā salikts. Jā. Un mērķis tad ir kāds? Mērķis ir... Nu kā... Pagarināt dzīvi. Jā. Cilvēkam kā veselības, vecus slimu cilvēku. Jā, un te droši vien mērķi jūs savu definētu atkarībā no tās programmas, kurā jūs nekad Eiropā šobrīd runājot par vecumu un par novecošanu, ir tāda, tāda tiek bieži lietos tāds jēdziens aktīvā novecošana, kuru gan drusciņi apsmaida, jā, jo viena saprot, ka tā ir novecošana dzīvojot aktīvi, bet otrs saprot, ka tā ir ātra novecošana, kas arī ir par interpretācijām, jā. Klausoties jūsu ideju, es domāju par to, kāds varētu būt mērķis. Un droši vien, ka viens no mērķiem varētu būt sekmēt vecāka gadagājuma cilvēku, nu, man tagad ātri jānoformulē, šo, vai nu aktīvu novecošanu, tas, ko es tikko teicu, vai sekmēt dzīves kvalitātes uzlabošanu uz senioriem, ja, ka vienkārši nevis sēž mājās un skatās kārtējo, seriālu, bet aktīvi dzīvo. Jā, tas būtu pareizi. Runājot to, ko jūs par aktivitātēm minējāt, jūs teicāt fizioterapeita piesaiste. Faktiski aktivitāte būtu fizioterapijas nodarbības, vai ne? Jā. Jā. Fizioterapijas nodarbības. Un tad jūs rakstītu, ka, piemēram, notiks 5 mēnešu laikā vai 4, un cik jūs būsiet ieplānojuši, 4 mēnešu laikā vienreiz nedēļā notiks nodarbības senioriem fizioterapeita vadībā un katru, vienreiz nedēļā, nu, nedēļā 2 stundas, piemēram. Ja? Tā es tagad tikai sazīmēju bildītas. Jā. Un tad jūs arī aprakstīsiet, kur jūs ņemsiet to fizioterapeitu. Pati fizioterapeita piesaiste ir iekļauta šajā fizioterapijas nodarbībās. Un viņa jums parādīsies budžetā. Fizioterapeits 100 stundas. Reiz tik un tik eiro kopā veidosies kaut kādas naudiņas, un vai nu jūs to naudiņu prasīsiet, vai nu jūs būsiet vienojušies ar fizioterapeitu, ka viņš vadīs savu prieku un sporta pēc šīs nodarbības. Tad bija nojošanas nodarbības, arī tieši tāpat. Jā? Tad jūs atkal ierakstīsiet nojošanas nodarbības, jūs aprakstīsiet, kas vadīs, kur jūs šo cilvēku ņemsiet, jums varbūt ir jau tāds aktīvs nojotājs, kurš citus ir gatavs apmācīt. Jautājums tad uzreiz radīsies, cik bieži notiks nodarbības, kur notiks nodarbības. Un attiecībā gan uz fizioterapijas nodarbībām, gan šīm rodās jautājums, kā jūs varat pierādīt, kā jūs zināt, ka cilvēki nāks. Jums ir noteikti jāraksta, kā jūs piesaistīsiet cilvēkus. Varbūt jums jau ir esoši cilvēki, kas nāk organizācijā, bet varbūt nāks no malas. Un tad atkal tas jautājums, ko es uzdevu jau tikko, kā tad jūs informēsiet cilvēkus? Vai jūs vietējā radio pastāstīsiet, vai jūs iemetīsiet katram pastkastē, vai jūs piespraudīsiet pie katras mājas durvīm, vai jūs darīsiet 1., 2., 3., vai jūs visus veidus. Bet jums ir mērķis, ka jūs... Arī ir caur avīzi. Jā, arī caur avīzi varbūt. Un jums ir jānorāda, ka jūs plānojat, ka jūs šajās nodarbībās iesaistīsiet fizioterapijas nodarbībās vismaz, ka jums ir 20 cilvēkus, jā, nu, es tagad izdomāju skaidrs, jums ir varbūt cits redzējums, un nojošanas nodarbībās 40 cilvēkus. Nu, kaut kā, jums ir, viss ir jāsaskaita, projekts prasa visu saskaitīt, jā, viņš, tas nav tā, ka mēs varbūt kaut ko tur atnāks, atnāks, neatnāks, neatnāks, jo no tā veidosies nākošā daļa. Jo man uzreiz arī radās jautājums, bet viņš šobrīd it kā īsti nav vietā, viņš būtu jājautā te pie budžeta, kur ņemsiet nojas, vai nojas ir tas, ko jūs gribat pirkt par projektu līdzekļiem, jā? Ja ir fizioterapeits vai nojošanas nodarbības vadītājs varbūt to darīs par brīvu, tad jautājums, kur ir telpas, kur notiks fizioterapijas nodarbības, kur ir matriči vajadzīgi, nu, tie pati, nu, paklājumi tie, vai viņiem ir, vai viņi tiks pirkti, par kādiem resursiem vai paklājiņiem jūs prasat naudu no programmas, vai paklājiņus jums uzdāvinās vietējais sporta preču veikals Esi Mundrs, ja? vai jums jau tur stāv savā organizācijā, jo jūs viņus jau esat nopirkuši pagājuši par kaut kādiem citiem resursiem. Tas ir ļoti svarīgi, to visu aprakstīt. Tāpēc ir dotas šīs
Ailītes aktivitātes apraksts. Jums ir jāpastāsta pietiekoši daudz, lai visi šie jautājumi saslēgtu, visas atbildes saslēgtas loģiskā ķētē, kā atbildi uz jautājumu. Kas, kur, kad, par kādiem resursiem, ja, faktiski šeit parādās. Bet iecere ir ļoti laba, un es domāju, ka šai programmai arī, arī Tetereo fonds varētu nojošanas nodarbība, nu, nevis nojošanai, bet tieši aktīvas dzīves veicināšanai, jo viņi arī atbalsta senioru aktivitātes, bet ne tikai viņi. Jā, paldies jums! Vēl tāds vēlās, vai mums laikam ļoti maz laiks atbalst. Faktiski mums jau tūlīt ir jāpēc. Ja. Labi, tad es jūs vairs varbūt nemocīšu, bet jūs to, ko jūs uzrakstījāt ar, pie saviem mērķiem un aktivitātēm, balstoties tajā, ko jūs dzirdējāt, padomājiet. Ja, tad kas ir instruments vai rīks vai, vai process un kas ir tas tālākais mērķis, uz ko mēs tagad tiecamies, lai mēs nonāktu pie laba rezultāta. Nodaļā 3.3. tātad jānorāda projekta mērķa auditorija. Tas nav tā, ka mēs rakstam cilvēki vai iedzīvotāji. Mēs jūs rakstat, mēs jau jūs jau paši minējāt, jā, piemēram, seniori vecumā no, piņemsim, 65 un vairāk gadiem, un mēs plānojam ar savu projektu sasniegt 50 cilvēkus seniorus. Jā. Vai tās ir jaunās māmiņas, kuras vienas audzina bērniņus, 40 māmiņas tiks nodarbībām sasniegtas. Vai tie ir jaunieši, kas šobrīd tā kā ielu jaunieši, kuri, nu, varbūt ir problemātiski, jūs rakstīsiet jaunieši no riska ģimenēm. Mēs plānojam sasniegt tur 40 jauniešus. Tā ir tiešā mērķa grupa cilvēki, ar kuriem jūs strādāsiet tieši nepastarpināti. Bet nereti jūs redzēsiet projektu programmās, jums tiek prasīt, tiks prasītas arī netiešās mērķa grupas. Ja? Jo caur to, ka mēs šos 40 seniorus viņus uzbužināsim un iedosim viņiem otro elpu, caur to tiks netieši ietekmētas arī viņu ģimenes, kas, nu, mēs nevaram saskaitīt konkrēti, jo mēs jau nezinām konkrēti, kuri cilvēki atnāks, bet mēs sakām, ka caur netieši pozitīvi tiks ietekmētas šo senioru ģimenes, nu, vismaz viens cilvēks vēl katrā, jo šis cilvēks, šis seniors varbūt vairs neies pie ārsta viņam nebūs jāsūrojas par sākošu muguru, bet viņš darīs citas lietas, kas tai ģimenei palīdzēs dzīvot labāk. Ja? Tāpat attiecībā uz pārējām mērķa grupām. Mums vienmēr jāpalūkojas, kas iegūs tieši un kas ir saistītie cilvēki, saistīto cilvēku loks. Tās ir ģimenes, tās ir apkaimes vai ciemi, ja? Tās ir reizēm, tur mēs pat varam reizēm varam norādīt, nu, tā kā sabiedrība kopumā, bet ar to aizrauties nevajadzētu. Ja, nu, sabiedrība kopumā līdz ko kaut kas uzlabojas, tā arī sabiedrība uzlabojas. Otrā galā kaut kas atkal iet uz otru pusi. Bet, nu, tas tā. Tā kā par mērķa auditorijām tiešās, netiešās un konkretizējiet. Ja, nerakstiet visi. Nekad visus mēs nevaram sasniegt. Reizēm no jums prasīs mērķa grupas pamatot ar kaut kādiem statistikas datiem. Mazos projektos, ne, drusim lielākos. Piemēram, ja jūs sakāt, ka jūs gribat palīdzēt jaunajām māmiņām, kuras vienas audzina bērniņus, rasties jautājums, cik jums vispār tādu māmiņu ir tajā konkrētajā pašvaldībā? Jūs, varat, jūs jau varat tos datus iegūt, reizēm var, reizēm nevar. Jūs sakat, ir 200 māmiņas. Mēs plānojam strādāt ar 50, kas ir 25% no kopējā skaita. Tad drusciņ jānopamato būtu, kāpēc ir izvēlēts šāds daudzums. Nu, tā kā, kāpēc nestrādāt ar visām vai mazāku skaitu, kaut kādai loģiskai argumentācijai jābūt. Varbūt tā darbības spēja ir tāda, ka vienkārši nu, nevar visiem. Un visas arī nekad nenāks. Ne, nekad jau visi cilvēki nebūs atvērti uz vienu un to pašu, kas vienam ļoti patīk, otram absolūti nav pieņemams. Bet jums ir... Jums ir tā kā jābūt tādiem misionāriem un vizionāriem, kuri redz plaši tālu un nākotnē, un, un kuri spēj izdomāt, izdomāt un aprakstīt, kā, kā šo konkrēto lietu pozitīvi ietekmē.